Vīna gara turku pupa ceļoja iz Angļeju. Anglija bija aizslēgta, atslēga bija nolausta. Šis ir tikai viens no 7000 skaitām pantu, kurus vācbaltietis Otto Bonks pierakstījis Otrā pasaules kara bēgļu nometnēs. Iespēja iepazīt šos skaitām pantus, kas organiski savijušies ar novadnieku Ernesta Ķikures un rakstnieka Egila Kalmas dzīves stāstiem, šobrīd piedāvā Madonas muzejs. Mūsdienās arī, ja bērniem prasa, vai viņi zina, kas ir skaitām pantu, viņi tā nevienmēr saprot, par ko ir runa, bet ja viņiem prasa, vai viņi zina akmeņu šķērs, papīrīts 1 2 3, tad viņi saka, jā, viņi tur zina, viens tur futbolā izvēles komandas tur kapteini vai kā citādāk. Un akmeņš šķērs papīrīts ir viens no skaitām pantiem, kas tad vēl dzīvo mūsdienu bērnu vidū, bet tad, kad 40. Gadu beigās Otto Bonks aptaujāja bēgļu nometnēs nonākušos, un jārēķinās, ka tur bija nonākuši gan bērni, viņš runāja gan ar 5-gadīgu, gan ar 30-gadīgu, gan ar 80-gadīgu, var cikot visu vecumu cilvēkiem un prasīja viņiem atcerēties tos pantus. Nu, un tur parādās ļoti liela dažādība. Viņš kopā pierakstīs vairāk kā 7000 pantus. Tā kā tas ir tāds liels krājums, kas ir aizmugurē tam mūsdienu akmeņš šķērs papīrīts 1, 2, 3. Izstāde ļauj iepazīt, kā skaitām pantos pārklājas dažādas pagalmos runātās valodas un izloksnes, un bieži vien iekļojas pašu bērnu izdomāti vārdi. Savukārt dažādie uzdevumi ļauj apmeklējumu muzejā pārvērst teju par mācību stundu. Man patika epināt bumbiņas un klausīties no spilvena kārunā un no ausiņa, un man patika visu darīt. Interesanti, ja tu arī pati zini kādu skaitām pantu? Akmeņš šķērs papīrīts 1, 2, 3. Skaitām panti, viņi patiesībā nav domāti būt pierakstīti, viņi parasti ceļo no mutes mutē. Tāpēc mums bija svarīgi, ka viņi izstādē skan. Tad ir iespēja arī Latvijas kartē meklēt skaitām pantus no sev tuvām vietām, apskatīties, piemēram, kas no Madonas apkārtnes ir nācis. Un tur ir iespēja tie lielajā grāmatā šķirstīt un meklēt. Tur ir arī tāds plašāks stāsts par bēgļu gaitām, ko mēs tad sadarbībā ar Madonas mākslas un novadpētniecības muzeju veidojām, jo Madonas muzejā ir, nu, jāsaka, plašs klāsts ar liecībām par bēgļu gaitām. Varbūt pirmajā brīdī tas šķiet, nu, tā brīnojami, ka tik rotaļīgā izstādē, kā par skaitām pantiem, kas būtībā ir tāda kā bērnu bezrūpība, tāda kā jautrība, kurš tad uzsāks to spēli, savies ar tādiem skaudriem cilvēku dzīves likteņiem. Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā ir ļoti plašs krājums, un mums bija ļoti prieks, ka mēs varējām papildināt šo brīnišķīgo izstādi, kas jau iepazīt trimdas latviešu, kāda ir bijusi viņu dzīve trimdā. Man šķiet, ka šie sūrie cilvēku stāsti tā organiski papildina un iekļauj šajā sākotnēji šķietami bezrūpīgajā izstādē. Mums tieši interesē arī, jā, kaut kādā mērā tas kontrasts, ka tās ir tās bēgļu nometnes, bieži vien barakas, tur cilvēki, kas ir izgājuši cauri karam un vēl joprojām nezinu, kas ar viņiem notiks nākamajā mēnesī, un tad pie viņiem ierodas krājējs Otto Bonks un prasa atcerēties tur Enik Benik Sikelsa. Un, nu, ja mēs domājam par to brīdi, tad arī jādomā, ka tajā brīdī viņi tad arī varbūt aizceļos to savu Lielzēri vai Madonu vai Kuldīgu un atceras, kā viņi jutās tajā brīdī un kas bija tas pantiņš, ko viņi skaitīja. Līdz ar informatīvu bagāto izstādes saturu apmeklētājiem tiek piedāvāta arī īpaša izstādes avīze, lai šeit redzēto, pārdomāt un izjust varētu turpināt mājās. Tur mums ir tādi rakstiņi gan par izstādes tēmām, gan tur piemēram par ērnu ķikli un bēgļu gaitām, bet mums ir arī rotaļas no latviešu folkloras skrātuves, kuras var uzsākt ar skaitām pantiem. Ir arī tādi spēļu uzdevumi. Un ir arī, piemēram, receptes, kas nāk no Egīla Kalmes kara gūstekņu nometnē piedzīvotiem kulinārijas kursiem. Tie ir recepts, ko tad mājās ar ģimeni var izmēģināt. Jāpiebilst, ka izstāde Madonas novadpētniecības un mākslas muzejā skatāma līdz 7. novembrim. Sandra Zarņēlis, Cāzars, RedTV.